Divas pilngadīgas personas, starp kurām ir tuvas attiecības, ierodoties klātienē pie notāra, varēs reģistrēt attiecību statusu partnerība. To paredz šodien juridiskajā komisijā skatītie likuma grozījumi. Tas ļaus partnerim, līdzīgi kā laulātajam vai ģimenes loceklim, tikt informētam par partnera veselības stāvokli slimības gadījumā un pieņemt lēmumu par viņa ārstēšanu, saņemt pabalstu partnera nāves gadījumā, nodokļu atvieglojumus par savstarpējiem darījumiem vai partneru uzturēšanu. Vienlaikus šis status uzliek arī zināmus ierobežojumus, lai izvairītos no interešu konflikta. Piemēram, cilvēks nedrīkstēs būt par maksātnespējas administratoru, ja atrodas partnera attiecībās ar konkrētā procesa parādnieku. Tas nozīmē, ka valsts faktiski ierauga divus pieaugušus cilvēkus un nodrošina viņiem juridisko aizsardzību un noteiktu sociālu un ekonomisku pasākumu kopumu. Saeimas juridiskā komisija šodien ar balsu vairākumu nolēma šos likumprojektus virzīt izskatīšanai Saeimā. Likumprojekta atbalstītāji uzsver, šāds regulējums ļaus kaut daļēji izpildīt Satversmes tiesas 2020. Gada lēmumu, ka Saeimai juridiski, ekonomiski un sociāli jāaizsargā arī viendzimuma ģimenes. Vienlaiks tiek uzsvērts, partnerība ir iespēja ne tikai viendzimuma pāriem, bet arī citiem, kas kādu iemeslu dēļ nevēlas stāties laulībā. Divi cilvēki, kuram ir vēlme rūpēties vienam par otro, šo faktiski līgumu varēs noslēgt. Un tas var būt gan sieviete, gan vīrietis, jā, un tad var būt viendzimuma pāris, jā, un teiksim, tam nav nozīme. Balsojumos pret šādiem grozījumiem iebilda Edgars Putra no ZZS, kā arī frakciju Nacionālā apvienība stabilitātei un Latvija pirmajā vietā deputāti. Skaidrs, ka tas ir viendzimuma attiecību legalizēšana visādās formās, un tas ir pirmais solīts, nu, tālāk iesim, tālāk aiziesim beigās līdz bērnu adopcijai, teiksim, diviem gejiem vai divām lesbietēm. Nu, es vienmēr biju pret, un arī būšu pret. Grozījumu sagatavošanā piedalījusies arī kustība Dzīvesbiedri, kas šo likumprojektu nonākšanu Saeimā vērtē kā soli pareizajā virzienā. Vienlaikus uzsverot, vairākas viendzimuma pāriem būtiskas lietas joprojām palikušas bez risinājuma. Divas ārkārtīgi būtiskas lietas nav risinātas ar šo, ir mantojuma jautājums un arī dzen bērnu kopšanas pabalsti jautājums. Šie ir divi jautājumi, kas ir ļoti aktuāli pašreizajā brīdī un nav iekļauti dienas kārtībā. Lai vēl ilgāk nevilcinātos ar Satversmes tiesas spriedumu izpildi, komisijā nolēmts likumprojekts virzīt steidzamības kārtībā. Pirmajā lasījumā Saeimā tos paredzēts skatīt jau šo ceturtdien, otrajā galīgajā lasījumā jaunedēļ. Ģirds Zvirbulis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.